Tikai ar stacionārajiem fotoradariem vien pērn fiksēti vairāk nekā 200 tūkstoši pārkāpumu, lai arī radari ir CSDD pārziņā, lēmumu pār katru sodu gatavo valsts policija. Ja agrāk satiksmes noteikumu pārkāpēji sodu varēja nomaksāt līdz nākamajam CSDD apmeklējumam, bet ne vēlāk kā gada laikā, tad kopš spēkā ir jaunais administratīvās atbildības likums sots jāsamaksā mēneša laikā. Ja to neizdara, jārēķinās ar lietas nodošanu tiesu izpildītājiem. Cilvēkam ir jāzina, lai viņš varētu samaksāt. Nevis cilvēkam pieklauvē tiesu izpildītājs pēc viena mēneša. Te ir daudz problēmu. Saeimas komisijā, kurā diskutē par revīziju saistībā ar sodu izpildi, sašutis ir deputāts Ceļa Pīters. Arī viņam gadījies palaist garām paziņojumu par sodu un uzzināt to tikai no tiesu izpildītāja. 90% no visiem uzliktajiem administratīvajiem sodiem ir tieši par pārkāpumiem ceļu satiksmē. Lai sagatavotu un apstrādātu lēmumus, kā arī laikus nodotu nesamaksātos sodus piespiedu izpildēji, valsts policija jau 2022. Gadā šiem darbiem papildus piesaistījusi 23 cilvēkus. Mums valsts policijā nav neviens darbinieks vai amatpersona, kuras pienākumos ietilptu tikai un vienīgi šī soda piedziņa. Tātad tas, kas attiecās tehniskajiem līdzekļiem, mums ir atsevišķa struktūra vienība, kurā šo saņemto informāciju apstrādā, pieņem lēmumus, attiecīgi kontrolē izpildi un nodot arī piedziņai. Ir šī tas slodze viņa vērtē, ja iet apjoms uz to, ka nav nodoti, attiecīgi tad cilvēki tiek pārvirzīti mazliet, lai iekļautos termiņu pēc iespējas ātrāk nodotu. Pēc likuma maiņas labprātīgi samaksāto sodu apjoms gan nav būtiski uzlabojies un tāpat ir ap 75%, tikai darba vairāk, jo nemaksātājiem jāizsūta brīdinājums, pēc tam lieta jāgatavo nodošanai tiesu izpildītājiem. Ja sodītais vēl neprecīzi noformējas maksājumu, arī to nākas meklēt manuāli un gadā tādu ir ap 40 tūkstošiem maksājumu. Jo tik līdz maksājuma mērķi nenorāda šo te precīzo lēmuma numuru, tā viņš var tikt neatpazīts sistēmā, un tāpēc tā lieta nereti nonāk izpildē, kaut gan tas, ko cilvēks mums saka, bet kā es taču esmu samaksājis. Protams, to jautājumu atrisina, pārbaudot maksājumu, sazinoties ar iestādi, viņu, ja tik tiešām atrod, ka viņš ir neatpazītais maksājums, piesaista šai te soda lietai un jautājums ir atrisināts, bet tas, protams, atkal prasa resursu gan tiesu izpildītāja, gan iestādes pusē. Vairāk darba ir arī tādēļ, ka paziņojumi par sodu, kas pārsniedz 70 eiro, jānosūta arī uz ārzemēm, ja pārkāpējs bijis no kādas Eiropas Savienības valsts. 2021. Gadā uz citām dalībvalstīm nosūtīti 735 policijas lēmumi, 2022. Gadā 1500, bet pērn jau vairāk nekā 2500. No 27 iestādēm, neskaitot pašvaldības, kam ir tiesības piemērot sodus, 10 pateikušas, ka jaunā kārtība prasa vairāk laika un resursu. Es domāju, tas ir saistīts, kā iestāde spēja pārorganizēt savus resursus un kā viņi var nodrošināt tās funkcijas izpildi. Jo, piemēram, valsts vides dienas mums teica, ka viņi vispār nenodod uz ārvalstīm šos te uzliktos sodus, jo viņiem nav līdzekļu, lai nodrošinātu tulkošanas izmaksas. Es domāju, tās situācijas iestādēs ir ļoti atšķirīgas, kā mēs varam pārorganizēt, piesaistīt resursus un tā tālāk. Pavisam ik gadus dažādas iestādes piemēro ap 500 000 administratīvo naudas sodu ap 36 miljoniem eiro kopsumā. Trešdaļa nonāk līdz tiesu izpildītājiem. Dažas iestādes to spēja izdarīt pāris nedēļās, bet ir, kam tas prasa pat pusgadu. Valsts kontrole ierosinājis laikus nenomaksāto sodu nodošanu piedziņai centralizēt jeb atstāt vienas iestādes rokās. Un ja es to daru vienreiz gadā vai trīsreiz gadā, un tas ir viens no daudziem citiem maniem pienākumiem, ka skaidrs, ka to ir izdarīt grūtāk. Un mēs uz šo skatāmies, ja būtu šī te funkcijas centralizācija, ja mēs to daram vienu vietu, uzkrājam kompetenci vienu vietu, un tas ir pamatā, ar ko mēs nodarbojamies, tad to varētu darīt daudz produktīvāk, daudz efektīvāk.
Šobrīd dažādās iestādēs pie naudas sodu izpildes uzraudzīšanas līdztekus citiem darba pienākumiem strādā 1500 cilvēku. Reāli tās ir 73 pilnas slodzes, bet ja ar to nodarbotos viena iestāde pietiktu pat ar 39 cilvēkiem, aprēķinājusi valsts kontrole un iesaka šo funkciju apvienot vidu paspārnē, kas šobrīd jau efektīvi iekasē pašas uzliktos sodus. Es domāju, ka par to nevienai no valsts iestādēm nav pretrunu, ka tas ir valsts izdevuma samazināšana, ja mēs šo funkciju centralizētu vienas iestādes rokās, bet es ceru, ka tas nebūs valsts ieņēmuma dienests. Ja mēs runājam, ka valsts ieņēmuma dienestam būtu jāadministrē, pieņemsim valsts policijas pieņemties sodi, kura netiek laikus samaksāta, tas būtu kārtējā neraksturīgā funkcija. Iekšlietu ministrs uzskata, ka policija ir pārslogota ar funkcijām, ko varētu automatizēt vai veikt citi. Viņš rosina, lai, piemēram, CSDD paziņojumu pārkāpējiem varētu nosūtīt bez policijas iesaistes. CSDD attiecīgi sistēma ģenerē šo pārkāpumu, tad ir vēl sistēma kaut kāda, kur attiecīgi tas tiek pārsūtīts policijai, kur policija pieslēdzās tajā sistēmā. Viņa šajā sistēmā katru šo verificē un sūta apakaļ uz CSDD, un CSDD tad sūta mums kā iedzīvotēm. Ja? Man ir jautājums priekšām. Šobrīd Tieslietu ministrija gatavo grozījumus, lai uzlabotu administratīvās atbildības likumu, tostarp panākot pēc iespējas mazāk cilvēku iesaisti sodu piemērošanā. Aizvien gan nav ieviesti arī likumā jau paredzētie IT risinājumi, piemēram, savienot administratīvo pārkāpumu procesu atbalsta sistēma ar izpildu lietu reģistru, kas ļautu efektīvi apmainīties ar datiem.